Labrīt, šajā trešdienas rītā mēs turpinām mūsu pārdomas par garīgām dāvanām, par to, ka mēs esam locekļi vienā miesā. No 1. Korintiešu 12. Nodaļas šodien lasam no 20. Panta. Bet no ir daudzi locekļi un viens ķermenis. Acis nevar sacīt rokai, tu man neesi vajadzīga. Vai arī galva kājam, man jūs nesat vajadzīgas. Bet šķietam vājākie locekļi ir jo vairāk nepieciešami. Un tos ķermeni locekļus, kurus uzskatām par necienīgākiem, mēs apveltam ar lielāku godu. Un mūsu nepiedienīgiem locekļiem ir piešķirts īpašs piedienīgums. Jo piedienīgājiem tas nav vajadzīgs. Dievs savienoja ķermenī locekļus tā, ka mazāk cienīgam piešķirs lielāku godu. Lai nebūtu ķermenī šķelšanās, bet visi locekļi vienādi rūpētos, cits par citu. Ja viens loceklis cieš, visi citi cieš līdzi. Ja viens loceklis tiek pagodināts, visi citi priecājās līdzi. Pāvils turpina savus pārdomus lietojot mūsu fizisko ķermeni, mūsu miesu, kā ilustrāciju mācīt šo patiesību, ka ir daudzi locekļi, bet viens ķermenis, un ka viens loceklis ķermenī nevar sacīt otram, man tevi nevajag. Acis nevar sacīt rokai, tu man neesi vajadzīgi, vai arī galva kājam man jūs nevajag. Mēs zinām, ka mēs funkcionējam tikai pilnīgi un pareizi, ka visi locekļi sadarbojas kopā, un ka katrs dara to, ko viņam ir domāts darīt. Un tieši tie varbūt locekļi, kurus mēs vismazāk cienam vai uzskatām par nesvarīgākiem, tie varbūt ir kādreiz tie svarīgākie. Es vienmēr esmu teicis, nogriez savu lielo kāju pirkstu, un tad mēģin staigāt, mēģin stāvēt uz kājām. Tev būs ļoti grūti noturēt līdzsvaru. Mēs parasti pārāk īpašu vērību nepievēršam lielajam kāju pirkstam, bet viņš tur ir, viņš ir vajadzīgs. Dievs neko lieku nav ielicis mūsu ķermenī. Katram ir savs uzdevums, katram loceklim, katrai lietai. Un tā tas pat arī draudzē. Tā tas ir mūsu kristīgā saimē. Neviens nav veltīgs. Katram ir savu vietu, katram ir savs uzdevums. Un mums vajag cienīt un mīlēt katru. Un mums vajag vienmēr rūpēties cits par citu. Nevar būt šķelšanās, nevajadzētu būt strīdi. Un ja viens cieš, tad visi cieš. Ja viens tiek pagodināts, visi tiek pagodināti. Ja viens priecājās, visi priecājās. Mēs esam kopā saistīti. Tas ir kā Dievs to ir iekārtojis. Debes Tēvs, paldies, ka Tu tik brīnišķi mūs esi radījis, ka brīnišķi ir Tavi darbi, ka brīnišķā veidā Tu esi iekārtojis to, ka mums vajag vienam otru, ka mēs nevaram darboties tikai paši no sevis, jo tam mēs būtu tikai roka vai kāja vai deguns vai galva, bet ka mums vajag visus un ka visi kopā strādā, tad visi iet labi. Ja viens cieš, tad mēs visi ciešam. Ja viens priecājās, visi priecājamies. Palīdz, lai nebūtu šķelšanās mūsu starpā, lai mēs saprastu šīs patiesības un lai mēs, Kungs, dzīvotu tā kā Tu vēlies un lai mēs kalpotu tā kā Tu vēlies un lai mēs būtu viens. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti mīli. Paldies, Kungs, ka Tu savā žēlistībā mūs esi atpestījis. Un es aicināju mūs savā draudzē, savā baznīcā. Palīdzi mums vērtēt, ko tas nozīmē. Un palīdzi mums attiecīgi dzīvot. Mēs nu jauni sevi nododam Tev kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdzi mums netapt šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērsties. Atjaunodamies savā garā, lai pareizi saprast to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Ņem mūs šodien pie rokas un vadi. Svētī mūsu valdību, palīdz viņiem godīgi rīkoties, taisnīgi un patiesi. Palīdz, Kungs, mūsu māsam un brāļiem Ukrainī, kas cieši. Palīdz tiem, kas dzīvo bailēs. Mēs aizlūdzam par kādu dvēseli, kas Tev vēl nepazīst. Mēs paceļam Tavā priekšā, Kungs, visu kristīgo baznīcu. Mēs lūdzam, lai Tu to šķīsta, atjauno, iesāc ar mums. Palīdz, debes Tēvs, lai Tava gaisma spīd spožajā, tumšajā pasaulē, lai tā spīd caur mums. Paldies vēlreiz par Tavu lielo mīlestību un žēlistību. Svētī mūs mīļos, tuvu un tālu. Svētī katru klausītāju, Kungs.
Paldies, ka Tu to dari un paldies, ka Tu vienmēr esi mums. Un tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ar Dieva palīgas ceru, ka tas būs atkal rītdien.